Kurbats TV turpinot interviju ciklu, viesos uzaicinājis Hariju Vitoliņu, bijušo Latvijas izlases hokejistu, tagad, kā labi zinām, Maskavas Dinamo galveno treneri. Hari, nu, īsumā, kāpēc tu esi Rīgā? Es to zinu, bet skatītājiem varbūt pastāsti. Nē, nu kā, mums sanāk divas brīvdienas un saka tā, ka man draugam Paulam Feldmanim šodien 50 gadu apar jubileju. Un brīvdiena ir, mēs tā kā ieplānojām, mēs atbrauksim. Vienkārši negaidīt sanāca tas arī priekš maniem, kad rītā parīta tā zvaigžņa spēle, un tad viss tas grafiks mazliet viņš saruka. Rīt no rīta jau jālado atkal prom uz Sočiem, tā kā, nu, bet, teiksim, pie draugu vienmēr var atbraukt. Tu minēji šo zvaigžņu spēli, nu, tu būs vienīgais pārstāvs no Latvijas, nezinu, vai Latvijas karotīja krūtīm vai nē, bet ko tev nozīmē šis pasākums un vai tu vispār piešķirti tam kaut kādu nozīmi un gatavojies? Nu, es nekad, nu kā es kā spēlētājs ar Šveicē bijis, ja? Bet kā treneris, tas man vispār pirmais gads kā trenerim, galvenajam trenerim, un, teiksim, es jūtos nu, pabodināts, kad, līga ir izvēlējusies, man kaut es neticēju tam, jo mums ir, mums konferencē tik daudz labu treneru, bet, nu, teiksim, protams, es priecīgs, ka man ir izvēlējušies, ka man ir novērtējuši laikam, un kas gāja priekšā, nu, grūti pateikt, es domāju, ka būs interesanti. Tā kā, nu, es vairāk uzskatu to, ka, nu, mans darbs laikam kaut kā ir novērtēts. Un, jā, ir būs pagodināts, kad es varu pārstāvēt vienlaicīgi arī kā Latviju, vienlaicīgi kā Maskavas Dinamo, visu kopā. Neskatoties to, ka tas ir mans pirmais gads kā galvenais treneris. Nu, es jau domāju, ka šo spēli varbūt, nu, teiksim, spēlētājiem, padomāt dažādi triki un tur izgājieni un konkursi, varbūt to ar Dmitriju Kvartaļino, es jau pa telefonu sarunājuši. Godīgi es neko, es pat vakar tikai izdomāju maršrutu, jo tas maršruts, ko piedāvā KHL, man nedara, jo, tomēr man jāatgrīvās pie komandas ar atpakaļ, un man sanā pašam pirkt biļetes uz, teiksim, ar, es ar čarteri kā lido viss, jā, bet es lidošu ar reisi, nu šī mums turienu lidošu arī atpakaļ. Es domāju, ka nu, tur nav tik traki, es domāju, tas ir, mēs ildam tāpat tās rītvakara un tā zvaigžņu spēle parīt. Tā kā būs laiks atrunāt, izdomāt, kas un kā. Es domāju, ka tas nebūs grūti. Tev kā spēlētāji, cik ir bieži sanācis šādās spēlēs piedalīties un varbūt kurās līgās? Es biju Šveicē augstākajā līgā, nu tur, teiksim, tā viena līga tikai ir, kur notiek zvaigžņu spēle. Bija interesanti. Tur bija mazliet bija savādāk, bet, nu, teiksim, bija interesanti, un es domāju, pats pa sev piedalīties ar tādā pasākuma mazliet ir tā atslodze no visas tā, ka nav tas saspringtais grafiks, kur visu laiku tev par rezultātu jādomā, visu laiku, kad tu vienkārši, nu, izbaudi to brīdi, kad tu esi kā kopā ar daudziem saviem spēlētājiem, treneriem un vispār ar hokeju publiku, vienlaicīgi, nu, teiksim, nekādu lielu atbildību. Lasi, nesam presē, ka jūsu kluba Maskavas Dinamo, teiksim, šefs Andrejs Safronovs, it kā Hariem Vitoliņam aizliedz piedalīties zvaigžņu spēlē. Vai tā ir bauma, vai tā ir patiesība? Nu, bija tāds domas, jo mēs, kad Ladai zaudējām, tad, nu, teiksim, jāsaprot to, ka Maskavas Dinamo ir lielām ambīcijām klubs. Un kā tas zaudējums, nu, tiek ļoti smagi pārdzīvots. Tā kā tad tāds socis, kā Hari, uzmanies, jā? Nu, un es socis vienkārši viņam likās tā, ka varbūt tās tomēr būtu labāk palikt ar komandu, bet tā kā, nu, mums tāpat tās iekrīt brīvdienas praktiski, es izdāju pusdienu tikai. Un teiksim, treniņu procesu nekāds nenoraujās. Bija nenis tā, ka aizdēja vienkārši izteikt domu, varbūt tās būtu labāk palikt ar klubu. Un teiksim, trenēties, bet tā kā es teicu, ka tas treniņu grafiks, kā mums bija plānots pirms, viņš neko neizmaina. Tāpēc, teiksim, nekāds kā atklubam tas nav. Bet tas ir sekas, teiksim, sliktai spēlē, ne sliktām, teiksim, es uzskatu, ka šogad komanda ļoti labi startē. Nu, bet mums katrs zaudējums, tas ir kā smags zaudējums. Tie jau ilgu laiku dzīvi un strādā Maskavā. Kā tu esi ieties? Nesen intervijā Pēters Skudri izteicās, ka viņš nav leģionārs, viņš jau jūtās un mēram, kā Krievu pilsonis, viņš ir PSRS sistēmā uzaudzis, spēlējis un tagad arī tu strādā. Kā tu sevi akcentē Maskavā? Nu, es nekad neesmu uzsvērs kaut ko tā, tas ir mans darbs, un es zinu, ka es strādāju, kamēr man ir darbs. Ja.
teiksim, man arī baumas skriduši, ka es Šveices pilsonību pieņēmis, ja svaru Šveices, pateiktu, ka es pagājušu vasaru paņēmu jaunu Latvijas pasu, un es vienmēr esmu uzsvērts, ka es esmu Latvijas, un, mm-hmm. un teiksim, es domāju, ka mums arī sevišķi klubā nepievērš uzmanību tam, kas es esmu par no kurienes es esmu nāst, vairāk vērtē pēc tā, ko tu dari un ko tu māk, ja. Tā mums, teiksim, Maskavzinām, tā ir pārstāvots ļoti plašs lokus no Latvijas, un, teiksim, nekad nav uzsvērts to, ka tā daudz vai kaut kā maz ir. Dzīve Maskavā, kāda tā ir salīdzināties ar citām pilsētām, kur tu esi bijis un spēlējis? Un... Saki jau, ka Maskavā metropola, ka ir visas iespējas? Iespējas te viss, bet mums tas grafiks ir tik saspringts, ja, kad praktiski, teiksim, tu dzīvo, ka varbūt tās vienu nedēļu mēnesi, jo pusmēnesi sanāk izbraukumu, pusmēnesi mājaspēles, tā kā mājaspēles mums ir Lužņikos, tad mēs dienu pirms mājaspēlēm braucam viesnīcā, lai būtu to, lai man tiem sastrēkojam nekur netikt. Tā kā tas vēl pusi noņem nost, un tad to pusmēnesi sadal pusi uz viesnīcā pirms spēlēm, tad sanāk tev būtiski kaut kāds 10 dienas, 8 dienas. Jo tu vari pavadīt nakti, pavadīt mājās, jo treniņi praktiski caur dienu, katru dienu spēles savu dienu, un tā diena, ja kādu brīvdienu iedodam, mēs tāpat treneri savācamies, tomēr panalizēt pretinieku, apsīties savas spēles kļūtas, es aizņem laiku, tā kā praktiski nav vien bijusi brīvdienu, teiksim, tā vienu darbā. Principā to pilsētas dzīvi īstenībā nesanāk izmantot? To vispār neizbaudu, nē. Praktiski nesanāk, jo mēs trenējamies Novogorskis, tas ir ārpus Maskavas, dzīvojam, praktiski visi komandi ir izīrējuši dzīvokļus vai savā laikā nopirkuši arī Pierajonā, teiksim, tāds rajons Hīmiks, kādās jauns rajons no Maskavas, un tur ir ērti, teiksim, līdz treniņu halē braukt, tas 5 minūšu, 10 minūšu brauciens, Maskava tas ir, teiksim, ja pa korķiem, nu to nevar, ja, Nakts laiku reitim, tad aizņem pusstundu, ja dienas laiku, tad var aizņem līdz 3 stundām. Mm-hmm. Tas brīvais laiks praktiski nav nekāds, un ja viņš ir, tad viņš ir dikti minēts. Principā tādā darba režīmās, vai tāds stress un... Teiksim, jā, stress ir liels, un tā es teicu, komanda ir ar lielām ambīcijām, un teiksim, tiek... Es izjūtu tādēļ, ja pagājuši gadu teiksim, es kā Oļegam palīdzēju, es neizjūtu to varbūt to spiedienu, arī to izjūtu vairāk Oļegs, tad es šobrīd to izjūtu savu sādus, un tas ir ļoti liels, teiksim, tā, ka brīvi dzīvot un elpot praktiski nesanāk. Un tad braucot tagad, es varu pasmaidīt un mazliet parunāt, bet kopsumā ir praktiski bez brīvdienu. Principā. Ir tomēr liels tepības ar galveno treneru un treneru palikt. Tu tagad arī var to secināt un salīdzināt, kā ir tu asistē un kā ir tu pasvoji. Jā, man vienkārši būtu pateikt, vai tā bija arī ar Oļieku manī. Jā, jo tomēr Oļieks mana mazliet savādāks attiecības ar mūsu ģenerālu direktoru. Jā, jo Oļieks, teiksim, viņš jau no bērnības pazīst ar Ono un viņiem savādāk man ir. Es kā pirmo gadu un varbūt tās, teiksim, lai es saprastu to, kas jādara, varbūt lielāks spiediens, varbūt mazāks, varbūt to liekam bija tāds pats, bet, nu, atšķirība, protams, ir liela, kāda bija man pagājušajā gadā un kāda man šobrīd. Turpinot vēl par klubu, nu, man ir tāds jautājums, tūlīt nāk play-off un Dinamo jau ir praktiski nodrošinājuši vietu play-offā, bet uz kuriem klubs virzās, vai jums ir svarīgi šī pirmā vieta, ko daudzi bieži runā, vai tomēr jūs... Tādā mērogā klubs netēmē, nav tāds uzstādījums. Nu, svarīgi ir vienkārši parādīt tādu saturošu spēli. Teiksim, tā ir kāda spēles, ka mums sanāk labi, liekas, ka viss ir normalizējis, viss ir kārtībā, tad nāk tāda spēle, tā kā mēs nospēlējām priekšpēju pret labi, kur likās, ka nekas nesanāk. Vienkārši līdz tam play-offam vajag iziet uz tādu konstantu labu līmeņu hokeju, ko ka tu jūti tādu pārliecību, ka komanda dara, ko tu gribi, un viņi saprot, ko tu gribi, un tas iet no spēles uz spēli. Saka, viena spēle liekas, ka viss ir kārtībā, tad cita spēle liekas, ka nē, kaut kas nesanāk, varbūt kaut ko pamainīt, un, protams, katra spēle gribas vienreiz, gribas tikt augstāk, un kas pa pretinieku, teiksim, mūsu konferencē, es domāju, kurš pretinieks ir spēcīgs, un kā mēs redzam, mūsu konferencē pēdējā vieta būtu Austrumu konferencē 8. Mm-hmm. iekšā, tā kā
Es domāju, nav dāvana ne pret vienu komandu spēlēt play-offs, tas ir tādā pateikuma, šitos mēs vienmēr vinnēsim. Es maskarētāju, atspriektu minēju šo spēli pret Ladu, ja kaut kas nav, tad kluba vadības reiz tā saturina kārtīgi, jo ir kā jau viens zaudējums, nekas traks. Nu jā, nu, teiksim, tā mums vienmēr ir bijis, jā, saturina, tāpēc lai, teiksim, neiestīgt varbūt tanī purvā iekšā, kur būtu grūtāk tik tādā saturina uzreiz, lai saprast to, ka, nu, arī spēlētājiem jāsaprot to, ka tu esi profesionāls un tev jādara tas darbs ir profesionāli. Un nevar palaisties, teiksim, šoreiz es spēlēšu, nu, kā ir, jo tavs darbs ir tās 2,5 stundas, kas pavadīt atdoties visam, sakoncentrēties. Un reiziem sanāk, ka tu jūti, ka komanda nav gatava, un tas, tā ir tā problēma, kas arī, mēs domāju, citiem klubiem. Tāpēc, teiksim, ja man nesanāk, tad vadība nāk man kā palīgā, plus arī man, teiksim, dod saprast to, ka varbūt vajag stingrāk ar viņiem. Nu, mēģinām kaut kā no tām situācijām tikt vaļā, bet, nu, teikšu tā, ka šogad, nu, es skatos uz to, ka mēs neesam pirmie kā pagājušajā gadā, tad mēs skatām, es uzskatu, ka mēs ejam, tomēr, līdzeni čempionātu, praktiski, ja neskaita pirmās divas spēles čempionātā, pārējais viss čempionāts mums nav bijuši divas spēles bez punktiem. Vienmēr, pēc, ja kāds zaudējums, tad vienmēr nāk spēle ar punktu vai ar punktiem, un, tas rāda tomēr, ka komanda daudz maz stabili spēlē visu čempionātu. Mm-hmm. Kā irējoties Kaspars Daugiņš komandā? Nu, viņam pirmais gads Maskavā, tu viņu aicināji, Oļegs, var atklāt kā bija? Nu, kā, nu, man piedāvāja sarakstu, ārzemnieku sarakstu, kas bija, tur arī Daugiņš iekšā, nu, teiksim tā, ka man viennozīmīgi labāk tiem to spēlētāju, ko es zinu. Zinu, jā. Zinot to, kā viņš spēlē Šveicēs, tas bija ļoti labs gads viņam, ļoti labs atsauks bija, viņam bija daudz piedāvājumu no Šveicas, arī pašā laikā zinot, kā viņš spēlē Rīgā. Ja, tad nu, tomēr izvēlējāmies Daugiņu, jo es zinu, kā viņš var spēlēt, ka viņš ir labs, bet arī pašā laikā nu, arī šogad ir bijuši spēles, kad viņš palaižās. Ja. Bet, nu, es domāju, ka Kaspars tiek, ja tās, kadās kopēji tiek labi ar savu lomu galā, viņš ir rezultīvākais spēlētājs mums klubā un pirmā gadā jau vēl jānospēlē 12 spēles, viņš jau savas 19 gols ir iemetis. Tā kā savu līderu lomu viņš vēl gribētos redzēt to vēl labāk, ja nevis ne tik daudz kā punktos vairāk kā tādam dzinējam motoram, ja. Reizēm sanāk, ka tas dodas ļoti labi reizēm, ka mazāk, bet nu, viņš cenšās, jo tas ir pirmais gads. Ja? Un, teiksim, pa lielam, ja tā ņem visu globāli kopā, tad viennozīmīgi ir veiksmīga sezona. Kaspars, tavuprāt, gatavs būt šis dzinējs, ko tu mīni? Varbūt ņem no tas rakstus? Es domāju, kāpēc? Viņš jau mēr bijis. Viņš jau mēr bijis dzinējs. Es domāju, ka arī jebkurš klubs, kas ir pirms tam ņēmis, viņam raksturs ir tāds, teiksim, bezbaidīgs, ka viņš var iet un ja vajag aizstāvēt kādreiz sakauties vai līst. Un reizēm tās emocijas pārsmeļ viņam to, ka viņš pazaudēja, teiksim, to spēli paši, viņš vairāk meklē kaut ko, lai tur, teiksim, motivētu, bet aizmirst pa spēli. Tas vēl ir vairāk kaut ko. Nu jā, pārsmeļ tās emocijas, bet sakt, nu, vajadzīgs ir laiks, bet priekš pirmā gada es domāju, ka tā sezona ir laba. Nu, cerams, ka arī tā tālāk būs. Esot Maskavā, Krievijā, vai tu sanāk sagot Latvijas čempionātu un līdzi? Nu, ļoti maz, jā. Zinu, ka konkurence starp trim klubiem, jā, kad Kurbats pagaidām nav trīs pirmā vietā, jā, bet, nu, iet cīņa. Tā kā es domāju, ka pats pa sevi labi, kad ir konkurence, kad ir spēlētājiem, kas varbūt beiguši, tā kā Rodrigo Laviņš, jā, kad ir iespēja spēlēt un baudīt to hokeju tik ilgi, cik tu vari. Runājot tieši par Kurbata klubu, klubām bija nesen sāpīgi zaudējums pret konkurentiem Mogovu 1-8 remeldos. Tev kā trenerim varbūt uzreiz tāds skatījums, kā pēc šādām spēlēm klubs var pacelties? Ja ir bijuši šādas smagas sagrāvi? Nu, zini, reizēm ir pat labi, kad ir smagas sagrāvi, ja? Jo reizēm ir maldinoši, ka tu zaudē 2-3 vai 1-2, spēle varbūt bija nekāda, bet nu, tu vārdsāks izvilk un tu nepamātās spēles. Ja tev samet daudz vārds, tad, protams, tad tu, ja tu kārtīgi izlazēji, no kā viņi tiek iemest,
kas tiek darīt, teiksim, varbūt tās, nu, es vairāk profesionāli līmenī skatos, ka mēs tur pārskatām spēli, izanalizējam visu tos momentus, un tā šeit varbūt tās, nu, tomēr tas ir Latvijas čempionāts, bet tas varbūt ir pamācošāks faktors, nekā, ja būtu spēle zaudēta ar vienvārdu sarbību, tad varbūt tu nepievērst uzmēt, ah, būtu mums man liek paveicies, tur divi momenti mums bija, būtu mēs iemetuši, mēs būtu arī niči izvilkuši, jā. A tā, kad tev sakrīt viss iekšā, tad tu, nu labi, varbūt kaut kur vārdsāks nav paveicis, jā. Tas ir tāds faktors, ka, nu, reizēm gadās, ka vārdsākam neiet, jā. Bet, ja tu redzi, ka patiešām spēle nav izdevusies, tad tev vismaz ir priekšstats, kur tu var izmainīt spēli. Un tā kā arī play-off, lai, kad play-offs iet, tad nav svarīgi, cik tu zaudē. Tur ir tikai uzvaru un zaudējums. No reizēm, piemēram, jau skatās to NHL reizēm, par te zaudējumi ir sāpīgi, bet tad tu vismaz izlādējies un izmēģi un konstant, ne, tā neiet, tad tu var pārveidot to spēli, bet ja līdzīgs uz līdzīgi iet, tad liekas, ne, tas spēles stils, kā mēs spēlējam, ir visai labs, mās tietīm būtu veiksme, un tas reizēm ir maldinoši. Tā kā es neteikšu, ka tas jānamēt ir viss malā un teikt, nu, viss mums vairāk nav šanses, nav cerības, tā kā vienkārši pareizi izlanzēt un saprast to, ka nav neuzvarams komandas, jā, un vienmēr var vienkārši tas, kad pareizi secinājums izdarīt, jā, piestrādāt pie tām momentiem, kur liekas, no kurām pozīcijām tiek iemests, kuras pozīcijas vairāk tiek vajag piesekt, teiksim, tās tāds nianses, nu, ko es domāju, ka treners un spēlētājs tam vajadzētu tik galā. Pēc tās informācijas, tavā rīcībā to, prāt, Latvijas hokejs gribas uz augšu, gan čempionāts, gan izlasi, gan viss kopumā. Zin, man, teiksim, tā atkārt man grūti pateikt, jo tas laiks tomēr savam aizņem daudz, un es vairāk tā zinu par rezultātu, ka to līmeni spēles es neesmu redzējis, kā norīt spēles. Vienkārši pats par sevi ir labi, ka tāds ir, jā, un pēc idejas, ja tas čempionāts ir pareizi nostādījis, tad ar laiku, es domāju, pēc kaut kādiem gadiem, lēnām tam līmenim ir jāceļās, jo Latvijas hokejs ir augstā līmenī, jā, un teiksim, ja viņš tiek pareizi izveidots tālā laika, es domāju, arī tie spēlētāji, kas tā ir, varbūt tās kaut kur meklē darbu Itālijā vai kaut kur pienāks tas laiks, ka varbūt viņi sāks lēnām braukt atpakaļ un spēlēt latvišiem, un latvišu čempionāts būs spēcīgās. Arī nebrauks projām vispār. Nu jā, tāpēc es saku, tas, teiksim, jāredz tas spēles, kā tās spēles, teiksim, es neesmu redzējis viņu, bet es domāju, ka es domāju, ka tas hokejs Latvijā ir tomēr populārs un izlašu līmeni augsts, un kā mēs esam arī ārzemēs daudz latviešu spēlē un pārstāvu klubus. Galvenais ir piestrādāt nevis tā uzreiz krasi, jā, izmainīt. Tā kā es saku, nu, profesionāla hokeja Latvijā grūti ir izveidot. Tā ir pārāk maz valsts, lai būtu profesionāls hokejs. Ja tev kaut kāds sponsors rodās vienu gadu, tas nenozīmē, ka viņš to jāskatās tālījuši. Jā, tad tomēr caur amati ir līmeni, teiksim, sasniegt to labu līmeni, var vienmēr, jā. Un jāsaprot to, ka tikai no hokeja, teiksim, pārtikt arī ir grūti, jādara kaut kas paralēli. Bet ja tu vēl piem hokeja, nu es vienkārši salīdzinu to, ka es atvaru sāku 90. Gados Šveicē, tad bija viss amatie līmeni. Viss Šveicis hokejs bija amatie līmeni. Tikai ārzemē bija profesionāli, bet tā ir pasvies, kur viss izveidojas, ka viss pārgājas. Tas ir pa gadiem, tas ir 20 gadu laikā, lēnām viņš ir izveidojies. Tas nevar uzreiz tā ātri, jo valsts mums ir maziņa. Resursi ierobežot. Nu jā, tā kā, ja tu būtu kaut kādā lielā valstī, kur sponsor var mainīties, kur lielas iespējas, tas savādāk. Bet mums jāsaprot to, ka vajag bīdīties lēnām, nevajag pārforsēt. Jā, un arī pašā laikā arī, nu, piesaistīt, dot saprast arī jauniešiem, ka caur Latvijas hokeju var kaut kur tikt. Un, ja piemēram, komandās, es domāju, kāds jaunietis tiek kaut kur spēlēt tālāk uz ārzemēm, tas jau viens solis to, ka caur Latvijas hokeju tu var tikt spēlēt kaut kur arī ārzemju klubā, ja, kur varbūt tās vairāk, aiziet vairāk uz profesionālu līmeni. Tas jau vien ir rādītājs, ka tas hokejs attīstās. Ja Latvijas, no Latvijas hokeja neviens nekur nevar aizbraukt, neviens nekur nevar tikt, no tā laikam tas līmenis stāv uz vietas, pēc tā arī var spriest. Bet, nu, tur ir vairāk jāiedzinās, teiksim, es tā
pa virsu pastāstīja, jā, kad tas vairāk jāizmē, varētu vairāk ielīst saprast, vai tas ir pareizi vai nē, jo vairāk jau svarīgs tieši tas jauniešu junior hokejs, kas lēnām Latvijā, nu, kā mēs redzam, viņš nav. Mm-hmm. Un tas ir tas svarīgākais. Ja tas līmenis turās, tad arī tie jaunieši juniori spēlējot pēc tam paralēli varbūt junioru un spēlējot paralēli pieaugušo hokeju, viņi nu, kaut ko lēnām pacelēt. Ja izmanto to pieredzi, tu noteikti zini, kā ir Šveicē. Tev jākļūst par Hokeju federācijas prezidentu. Nu, teiksim tā, es mazliet pastrādāju par treneri, bet man ir tikai pirmais gads. Tā kā treneri darbs man vairāk interesē. Īsumā par to nākotni. Protams, mēs nezinām, kā būs. Tu nezini, kā būs tagad tev uzmanību uz play-offu, bet pat par vēlētos nākotnē, nezinu, Latvijas izlases vadīt. Varbūt pamēni tagad te Šveicē, vai tu esi domājis? Es zinu, godīgi es neesmu. Man jātiek galā ar šī sezona, ja tā ir teiksim, pirmā sezona, viņa ir tāda smaga. Un, kā es saku, tas spiediens ir ļoti liels un atbildība ir ļoti liela. Un, pēc katru zaudējumu tu sāc analizēt, kur es pilējos kļūt, kāpēc es nospēlēju tā, kāpēc ko es kaut kā netājas pateicu, motivācija nav tā. Un tu domā, kā samainīt. Un tās domas, ko es darīšu tālāk, zinu, man tā ir teiksim, tā pierādīt sev to, kad es varu, jā. Nu, teiksim, ar komandu, protams, mērķis ir visiem viens. Un spēlēt tik ilgi, kamēr varēs spēlēt, jā. Līdz teiksim, spēdēju uzvarēju, kā vienmēr saka. Un tad jau arī laiks rādīs. Es visu tos gadus pavadot Maskavā, man nekad nav bijis. Teiksim, ilgtermiņa līguma, nekās es vienmēr esmu no gadu uz gadu. Nu, nekad, teiksim, es neatbaidījos no tā, ka parakstīt tur 2-3 gadus, lai man būtu garantija vai kaut kas tam līdzīgs. Es spēlēju no gadu uz gadu, ja es uzskatu, ja tu labi strādā, tad darbs tev būs vienmēr. Mm-hmm. Pašlaik ir tā, ka man vienkārši interesē nospēlēt šo sezonu veiksmīgi, tad skatīsim tālāk. Mēs te no savas puses novēlēšu gāriju kausu un turpinājumā, tad, lai tu esi tajā vietā, kur tev sagādā šo gandarījumu. Nav Rīga, Maskava, Bērni, Cīriha, lai tu esi tur, kur tu jūties labi. Labi, paldies. Lai tev veicās. Paldies.